2007. gadā, kad bērnam aizgāja prom no šejienes un ka tā māja palika tukša, šogad ir 10 gadu jubileja. Pēc diviem gadiem, 9. gadā, šo īpašumu atdeva Jūrmalai, jo Jūrmala pieprasīja, ka viņai to vajag. Un tad vēl pēc diviem gadiem tad tiks sludzināts konkurss. Un tad mēs arī Jūrmalas aizsardzības biedrību piedalījāmies šī konkursā. Mēs jau bijām izplānojuši, kurā vietā jau būs paviljons jābūvē, kur jaunlaulātie šampanieti dzers un kur tās zāles būs un ka viņi iestālāk uz laivu piestāt, un tad kuģos bišķi pa Lielupi. Laulību pils. Es klausos, ko tu saki, un domāju par to, ka šis process Jūrmalas pilsētas rokās ir ilgs 10 gadus. Paliek iespaids, ka nu ir pats pēdējais brīdis kaut ko darīt, jo pilsētā jau praktiski nav vairs tādu īpašumu. Viss ir izpārdots, viss ir privatizēts. Ja mēs gūstam panākumus, un mums ir kaut jau mazākā iespēja kaut ko tomēr darīt Majora Muižas labā, tad mēs sāksim ar to, ka mēs tos apkārtējos cilvēkus pulcināsim, jo es viņus pazīstu vienu daļu, un es zinu, cik viņiem sāpīgi skatīties, un pateicoties viņiem patiesībā jau arī šī apkārtne vēl nav nopostīta līdz galam. Nav divu domu, ka šī ideja par Majora Muižas atjaunošanu ir atbalstām, un te ir jābūt dzīvībai.